Re! Viss ēters ir te! Dabas vai cilvēka radītas katastrofas pasaules atmiņā bieži ir bijis iemesls nozīmīga kultūras mantojuma zaudēšanai. Tāpēc Kultūras ministrija un Latvijas Nacionālā bibliotēka rīkoja starptautisku konferenci Kultūras mantojuma aizsardzība un glābšana krīzes situācijās un katastrofu risku pārvaldība. Pirmā galvenā atziņa, kad mēs tikai sadarbībā kaut ko varam darīt un sadarbībā arī ar aizsardzības un glābšanas dienestiem un tikai tas var kaut kur mūs novest pie kāda rezultāta. Otra tāda ļoti svarīga atziņa, ka arī kultūras mantojuma glābšanai ir jākļūst par visas valsts drošības un gatavības kultūras sastāvdaļu. Tūlītais cilvēkiem ir viņu atmiņas, viņu informācija, principā valstiskuma apliecinājumi, ko mums dod kultūras mantojums. Atmiņu institūcija pārstāvi atzīst, ka nevienmēr krājuma izvešana krīzes situācijās var to pasargāt. Katram muzejam ir, lai viņš iziet arī akreditāciju, ir tāpat jābūt šiem rīcības plāniem ārkārtas situācijās. Ja ir izveidojusi tik traka situācija, ka mēs paliekam bez jumta, un tad mums var būt situācija, ka mums ir jāved, bet tad mums ir jāizanalizē uz kurieni. Mans viedoklis, ka labāk palikt uz vietas. Pulka iela nav cietoksnis. Pulka iela ir glabātuve, kas plus mīnus atbilst glabāšanas prasībām. Pulka iela ir ļoti riskants objekts. Riskants arī no tā, ka tur ir sakoncentrēts apmēram trešdaļa no visā Latvijas mantojuma. Krievijas iebrukums Ukrainā liek pastiprināt modrību ikdienā un miera laikā celt gatavību kultūras mantojuma glābšanai krīzes situācijās, īpaši militāru uzbrukumu gadījumā, jo kultūras mantojuma iznīcināšana nozīmētu ne tikai vietējo kopienu, bet arī visas cilvēces atmiņas un mantojuma zaudēšanu. Ārkārtas situācijas ir ikvienas organizācijas noturības pārbaudījums. Tāpēc arī ikvienam kultūras mantojuma sardzē stāvošajam ir jābūt skaidrai atbildei uz jautājumu, kāda būs mana rīcība, ja mūsu kopīgais mantojums būs briesmās. Skatoties kopumā, kas notiek Ukrainā, tas ir pierādījis patiesībā tos mūsu sliktākos pieņēmumus. Tas ļoti nav tālu no viduslaiku kara, kad algotņu armija ir ļauts izlaupīt iekarojamo teritoriju un iegūt pa trofejām gan kultūras mantojumu, gan arī veļas mašīnas. Tā ir tāda ļoti skumja apziņa par to, ka iespējams tie starptautiskie līgumi, pie kā mēs it kā ceram, ka mūsu pretinieks pieturēsies, patiesībā visdrīzāk netiks ievēroti. Nozars pārstāvi atzīst, ka dialogam par kultūras mantojuma pasargāšanu krīzē ir jāturpinās, atzīstot starp nozaru sadarbību arī praktisku apmācību formā. Aneta Lesīte, Lauris Dundurs, Latvijas televīzija.